nekādas intervijas nedod. Ja jums ir bailes nav? Pēc tiesas, viss pēc tiesas. Nu, kādi mērķi jūsu organizācijā? Kādi mērķi? Pasiet! Paņem to namar. Un amu draugs. Thank you.
tie ir jāatrodas. Jā. Viņi vajadz uzpunkti, lai redziet, kas tagad te notiek. Viņi šita taisa to punkti, visāds latviešu ārdomā un dažādi ķemdā. Un latviešiem galā nav nekāds tiesības. Viņi pret pa savam tiesību. Kāds tiesības ir latviešiem pasakiešiem šitī gadiem. Okupācijas piemnekli nav tur daudz malā atrast. Viņam vajag uzpucināt viņu tā kā skrundas lokatoru, lai tur tie ir vieta. Redzam arī. Tieši būtu jābūt katru latviešu sirdī. Bet tā ir. Mēs, tie mēs, kas stāvam, mēs arī mīlām savu dzīvi. Tikai kostķi, tie vainīgie. Nekādā izpausmē nevar būt, kad Latvijas kaut ko var atgauties. Mauri tani vēlā.
kā 3-5. Nu, apmēram tā ir skaita. Ekstrēmiskā grupējuma Pērkoņkrusta krimināla lietā nolasīta apsūdzība. Savu vainu pilnībā atzīst tikai daži no 9 apsūdzētajiem. Pirms tiesas sēdz vairāk nekā 20 cilvēku ar plakātiem rokās pauda atbalstu pērkoņkrustiešiem. Stāsta Iveta Elksne. Pērkoņkrustieši jūs tiešām ir kā tik latviešu sirdī. Kangariem no Dieva soda neizbēgt un Dievs sargi latviešu. Ar šādu saturu plakātiem apmēram 25 cilvēku pauda atbalstu tiesājumiem pērkoņkrustiešiem. Piketētāji pārliecināti, ka tiesājumiem mēģināja darīt to, ko vēlētos katrs latvietis ir dziļumos. Arī šodien daļai atbalstītāji tieszālē vietas nepietika. Pērkoņkrusts – noziedzīgs grupējums, kas izveidots 95. Gada aprīlī. Tā prokurors sāk lasīt apsūdzības rakstu. Stabilā apvienība tika radīta nolūkā izdarīt noziedzīgas nodarījumus. Pēc iepriekšējas norunas starp grupas dalībniekiem tika sadalīti pienākumi, lai realizētu izstrādātos plānus noziegumu izdarīšanā. Uz apsūdzētā soli ir 9-5 apcietinājumā. Pērkoņkrustiešiem ar trešo reizi izdevās sabojāt uzvaras pieminekli. Spridzeklī bija kilograms trotila, bojā gāja 2 pērkoņkrustieši. Tiesājumiem vairākas reizes mēģināja spridzināt arī Rīgas siltuma trasi. Kopumā izgatavot aptuveni 90 kg sprākstu vielu. Pērkoņkrusta dalībnieki, kuri iesauks ir lapsa, krusts, lūsa, smūks, mācītājs, traugs, balodas, luti, sāķis, bālīņš un austrums, apsūdzēt arī par dažādu pretvalstisku uzsaukumu izplatīšanu, kuros aicināts gāzt valsts varu, kā arī aicinājums svērsties pret ebrejiem. Viņi apsūdzēt arī vairāku cilvēku piekaušanā. Kāds puisis piekauts, jo viņš draudzējies ar krievu tautības cilvēkiem. Pirmsties izmeklēšanas laikā daži pērkoņkrustieši ir atzinuši savu vainu pilnībā. Šodien trijiem tiesājumiem advokāti lūdza mainīt drošības līdzekli, bet tiesa šo jautājumu atstāja atklātu. Ja tiesājumiem vainu pierādīs, viņiem draud cietumsots no 5 līdz 15 gadiem. Satversmes aizsardzības birojs ir pārliecināts, ka līdz ar šo cilvēku aizturēšanu pērkoņkrusts vairs nepastāv. Iveta Augstabīgs Zvirbulis LMT. Baltijas šodien atsāka izskatīt organizācijas Pērkoņkrusts, kas spridzināja uzvaras pieminekli Rīgā kriminālu lietu. Pirms nedēļas tiesas procesu atlika, jo 3 no 9 tiesājamajiem vēlējās, lai procesā viņus aizstāv valsts apmaksāts advokāts. Šodien pēc prokurora nolasīta apsūdzības raksta tikai daži no apsūdzētajiem savu vainu atzina. Pārējie to atzina daļēji vai neatzina. Plašāk par tiesas procesu stāsta Dana Albrehta.
Advokāti šodien tiesu lūdz atbrīvot no apcietinājuma trīs apsūdzētos – Hariju Radziņu, Igoru Šiškinu un Jānu Ligaru, piemērot viņiem vieglāku drošības līdzekli. Lūdzot mainīt drošības līdzekli, advokāti norādīja, ka Šiškins pats esot pieteicies par vainību un tādējādi veicinājis izmeklēšanu. Tāpat viņa apgādībā esot divi mazbērni. Savukārt Ligars nav bijis agrāk sodīts un viņam nav bijis nozīmīga loma pērkoņkrusta dalībnieku izdarītajos noziegumos. Taču Radziņam advokāti lūdz veikt psihiatrisko ekspertīzi. Ārsti psihiatri ir atzinuši, ka Harijam Radziņam ir konstatēti organiski personības un uzvedības traucējumi. Prokurors tiesai skaidroja, ka Radziņam jau reiz psihiatriska ekspertīze ir veikta un nav pamata nozīmēt kompleksu ekspertīzi. Arī par drošības līdzekļu maiņu prokurors izteicās noraidoši. Arī tiesa šos jautājumus atstāja atklātus. Var piezīmēt to, ka Radziņš ir pirmsties izmeklēšanas laikā devis konsekventes, saprotams liecības. Apcietināti ir 5 no 9 apsūdzētajiem pērkoņkrustiešiem, bet viens joprojām nav notverts. Viņi apsūdzēti par svešas mantas bojāšanu vispār bīstamā veidā un ieroču un munīcijas neatļaut iegādāšanos izgatavošanu un glabāšanu, kā arī par nacionālā naida kurināšanu un par cilvēku nolaupīšanu un piekaušanu. Par šādiem noziegumiem draudz ietumsots no 5 līdz 15 gadiem. Organizācijas pērkoņkrusts pārstāvi 3 reizes 96. 97. Gadā spridzinājuši uzvaras piemineklu Rīgā. Pirmajās divās reizēs viņiem neizdevās. Pēdējā reizē piemineklis tika daļai sapostīts un bojā gāja arī divi organizācijas dalībnieki. Pērkoņkrustieši 97. Gadā 2 reizes spridzinājuši arī akciju sabiedrības Rīgas siltums siltumtrases, tā protestējot pret augstajiem siltuma tarifiem. Vēl apsūdzētie mēģinājuši spridzināt arī kādu automašīnu ogrē. Sprākstvielas pērkoņkrustieši pirkuši pie Latgalītes tirkus. Spridzekļus viņi izgatavojuši paši, vadoties pēc skolā ķīmijas stundās gūtajām zināšanām. Kopumā izgatavo 90 kg sprākstvielu. Tas viss tika saliets plasmas skanās un glabāts konspiratīvajā dzīvoklī vai šķūnīšos. Spridzekļus viņi izmēģinājuši Rīgas apkārtnes mežos. Pērkoņkrusta dalībnieki tiek apsūdzēti arī dažādu uzsākumu sagatavošanā un izplatīšanā, kuros tika izteikti aicinājumi vardarbīgi gāzt valsts varu, kā arī vērties pret ebreju tautu. Dana Albrehta, Aigars Koviļevskis, Latvijas televīzija.